viņš braucā no kalniņa lejiņāji, lejiņā. Saules meitā vārtus vēra, zvaigžņu cimdi rociņā. Rociņā lēni, lēni dieviņš brauca no kalniņa lejiņāji, lejiņā. Dieviņā mīlēni zirgi māras kaltas kamāniņas, kamānīs. Dedziniet tī gaišu guni, lai dia dievu īstāvāji, viņš braucā par kalniņu, sudrabotu metelīti, viņš nāca istabā i lielu platu metelī. Dio, viņš nāca lielu platu metelī. Nāc, Dio, viņi saņemies i šauras manas durāviņas. Nāc, Dio, viņi saņemies i šauras manas durāviņas. Klusāt jauni, klusāt veci, Dievs ienāca istā. Klusāt jauni, klusāt veci, Dievs ienāca istā. Dievs ienāca istabā, stājās mūsu pulciņā. Dievs ienāca istabā, stājās mūsu pulciņā. Labvakar, un kaut arī mums augsta vīri sola grūtu gadu, es tomēr novēlu jums visiem laimi šā gadā. Kaut ar laiki grūti, laimi var pastāvēt. Mans vectēvs teica tā, kad laimīgs ir ne jau tas, kam ir daudz, bet laimīgs ir tas, kas prot teikt diezgan. Mēs dzīvojam neparastā zemē. Mēs paši neapzināmies šī zemes nepierastu. Kas tā ir par zemi? Jo 7 gadus simtus mums ir sists pa galvu un teikts, ka jūs nekas nesiet. Ilgu laiku mēs bijām lielās Krievijas rietumu nomali, un PSRS rietumu nomali, un nu mēs esam nokļuši Eiropas kopienas austrumu nomalē, un atkal mēs esam tikai nocēlis. Un tomēr mēs esam neparasta zeme, un šis vakars ir par to, kādā zemē mēs dzīvojam, un kādas spējas un iespējas dod zemi tiem, šī zeme tiem, kas viņu mīl un ciena. Šā zemē ir daudz neparasta. Neparasta ir tās uzbūve. Tā savstarpēji saistītie kalni, lejas, upes,
kalnu sistēmas. Nu, tas būtu garš stāsts, kas būtu speciāli vienam vakaram, kādā reizē nākošu, tad to mēs taisīsim. Par to 2 stundu stāstīt geogrāfijas fakultātē. Un viņi piekrīt, ka tā tas ir, un to nevar pašlaik izskaidrot, kāpēc tas ir. Un tad otrs stāsts mēs varētu stāstīt par to, ka šī zeme neparastu vēsturi, ka tas ir senas civilizācijas centrs, un ka šā zemes senvēsture daudz kas tā tik ievērojams, par ko vajadzētu zināt visai pasaulē. Bet to nu vēsturnieki no mums rūpīgi slēp, un par to mēs šokat runāsim. Un tad par to, kāpēc šī zeme tik neparasta, un kādas ir īpašības tam, ka šie zemē notiekās, arī par to mēs runāsim, un kādas spējas un iespējas šī zeme dot cilvēkiem, kas ir viņu dzīvo un cieš. Un tātad 3 it kā temati, savstarpēm ļoti cieši saistīti. Un sāksim tātad tomēr ar šo te senās vēstures apskatu. It kā jau skolās māca vēsturi, vai pareizāk sakot kaut ko līdzīgi vēsturi. It kā jau māciņ pamatskolās šo kaut ko līdzīgo vēsturei, kaut ko māca vidusskolās, kaut ko māca augstskolās, un kaut kas jau līdzīgs vēsturē tiek rakstīts visās grāmatās. Lai jūs saprast, par ko es runāju, varbūt tā. Tad būtu apmēram tā, ja kāds ārzemnieks aprakstīt brīvības ielas sākumu. Šis brīvības ielas sākums tiktu aprakstīt sekoši. Izjaut no vecpilsētas, kur ir daudz vācu, ietekmes un vācu ordeņu laikā celtas mājas, mēs pārjam kanālu, kas ir taisīts pagājušā gadsimta sākumā. Tad es pamanīju zielas 2 izsmēķus, arī ārzemju firmas. Tad sākās tāda alēja. Alējas gandrīz viņā galā bija Krievu caru laikā celtā baznīciņa. Un tad jau sākās modernā vietnīs Latvija. Apreiz bija pareizs. Pareizs viņš bija, man reģot. Bet vēl kaut ko neizlaid tomēr. Brīvības pieminekli, bet redziet, tieši tāda pati ir tā vēsture, kur mums māca vēsture. Kur mums māca mūsu vēsturnieki. Tieši tāda pati. Izsmēķi uz ielas redz, brīvības pieminekli neredz. Tāda šī ir šī vēsture. Un tad runāsim par to, kāda viņa faktiski ir bijusi. Jo bez tā, tad par šo brīvības pieminekli vēsturē, mums ir diža cienējama vēsture. Ļoti diža, tik diža, ka diez vai otra tauta pasaulē, kas ir kaut ko tādu varētu lepoties. Un šie senie notikumi, kas ir bijuši senatnē, ir atspoguļot mūsu dainās, teikās, pasakās, citu tautu mītos, ir saglabājušies grandioza veidojumi. Liela akmeņa apstrādāt, kas nolikt zināmās vietās, zināmās, teiksim, svētas līnija vietās. Ir grandiozi zemes veidojumi, bet tie nav pamanīti. Kā var nepamanīt 100 tonnu smagus apstrādātus akmeņus ar zīmēm, es nezinu. Kā var nepamanīt? Kā var nepamanīt grandiozi svētkalnus, kur vienu otru viņa veidošanai lietots, teiksim, piemēram, Dobes kalniem Dobeles rajonā, vajadzīs pārvietot ap 100 000 tonnu zemes. Nekādi viņi nevar ieraudzīt. Nabāk cilvēki viņam liekam redzot sliktāk, kā manējā ir. Vai ticēt tam pasaciņām, ko stāsta, tad to ir sanas tos pirmatnējās kopienas, pirmatnējo kopienu vajadzību. Tad otrs variants. Tā tas ir. Mēģināsim uzbūvēt tādu šēmu par mūsu senatni, kur atspoguļo tātad šos objekts, kas faktiski ir dabā, un par kuru ļoti daudz stāsta ne tikai mūsu dainas un teikas, bet arī citu tautu mīti. Cik tad sena ir mūsu vēsture? Izcilais Latvijas senatnes pētnieks Antons Rupainis saskata mūsu dainu senumu 60 000 gadi.
60 tūkstoši gadi. Tā ir arī mūsu tautas sākums. Jo tauta nosaka kultūra, zināšanas, tas ir tautas sākums. Sešdesmit tūkstoši gadi, nevis iekarotāja Indriķa melīgā hronika. Nevis PSKP īsais kurss. Tādi mūsu tautas sākums. Par daudz, kas nav zināms, bet liekas, ka senākie, kā sakot, tādi avoti, kas attiecās uz laiku pēc ledus laikmeta, tātad tas būtu pēdējā 11 gadu tūkstoši, ziņas par tiem meklējums ir grieķu mītos. Tātad augstākās dievības Kronosa, dēls Zevs, kas piedzim Krētas salā, pieaudz liels saceļās pret savu tēvu, notiek smagas kaujas, un rezultātā dēls uzvar tēvu, un tēvam Kronosam kopā ar saviem uzticamiem palīgiem, priesteriem, vadoņiem, titāniem, nākās Grieķi atstāt. Viņi dodas tālu, tālu uz ziemeļiem, kur dibina jaunu valsti. Tā vēsta Grieķu teik. Vēl ir kāda cita ziņa, un proti, tas no ezotēriskās literatūras, ka pēc 9,5 gadu tūkstošiem Ēģipte ir atstājusi augstāko priesteru draudze, sadarbība, līga, baltā līga saukusies, devusies tālu uz ziemeļiem. Tā ir otra ziņa, sēt kopā. Ir rodējušas citas ziņas, kas ir visai īpatnējas, un proti, Daugavas leitets zona no senseniem laikiem skatījusies dažādu citu tautu mītos, ļoti ievērojama vieta ir. Šeit dzīvojas vecais viedais Venemenens, Somu Kalevelas galvenais varonis, lielākie notikumi risinājušies šeit. Šīm zemēm īpatnējs nosaukums ir. Daugavas kreisā krasta zona sauc par dievzemīti. Nekur pasaulē nevienai vietai nav šāda vārda. Daugavas labā krasta zona sauc par Māras zemi. Dīvainas sagadīšanās, vai ne? Paskatoties vietvārds, nāk ārā vēl dažas citas interesantas detaļas. Un proti, kā tātad senās kartēs mēs atrodam lielās Lietuvas upes. Ņemanas vārdā vārds ir bijis Kronosa. Netālu no šīs Kronosas grīvas ir pilsēta Krētinga, kas ir tūs Krētas vārdam. Un ja mēs skatāmies Dobeles vārdu, Dobeles vārds tas būtu no diviem seniem vārdiem, top un el. Top tā ir virsotne, angļu valodā saglabājies vārds. Un el, elu, elohim, tas ir augstākās dievības vārds, augstākā dieva vieta, dieva virsotne. Šis dievzemītes centrs tad varēja būt ap Dobeli. Un mēs varēs atgriezties pie pokaiņiem. Pie pokaiņiem, tātad pokaiņi būtu viens no ļoti nozīmīgiem šis senās vietas centriem. Tālāk. Tātad šeit it kā sanāk kopā dažādas liecības. Šo Daugavas leitets zonu, grieķi teikās viņu sauc par Eridānu, Ir pastājuši regulāri sakari. Jāsaka, senās teikās stāst par šo zemi aiz Boreju kalniem, tas ir aiz Karpatu kalniem, šo zemi sauc. Apraksta viņi par šo zemi, kāds šeit dzīvojuši, kāds šeit Kronas valstī no bišķi, šeit Kronas apglabāts, viņi uzticamē priesteri, tie titāni saglabājuši šo te zemi. Bet ļoti interesants ir ziņas, kas ir Rigvēdās, senindiešu rakstos, kur rakstīts sanskrītā, svētajā valodā. Šī sanskrīta svētā valoda abrīnām to latviešu valodai. Un šis sanskrīts viņas atkal stāst par kādu tālu, tālu zemes ziemeļos, kur dzīvē gudru un laimīgu cilvēku šo zemi apraksta. Viņas centrēsot Meru kalns. Virs šī Meru kalna stāvot polāra zvaigzne, visa zvaigzne, saula ap šo vietu riņķējot. Bet ja tā padomā, vai Valmieras zilais kalns, vai tas ir nav tas,
Kalns ar vairākām papildu virsotnēm mākslīgi veidotām, viņš daudz ielā ziņa atbūst Mero kalna īpašībām. Tad arī tad par šiem vietām runā arī senindiešu raksts, Rigvēds, sensenās. Uz šejieni devies savā laikā grieķvarons Herakls, kad viņam aizdīdīt savu vissmagāko, visgrūtāko, vissarežģītāko 12. Varoņu darbu. Viņš ilgi nezināja, kā šo varoņu darbu sāk. Tad viņš devās uz izklejojas visu Eiropu un Āziju. Viņš devās tālu Eiropas ziemeļos un pie Eridānas viņš atrada padomu, atrada gudras sievietes, kas viņam deva padomu, kā šo varoņu darbu sāk. Atkā mēs varēs sastopamies. Eridānas vārdu vēl piemina vairāk citas grieķu teiks, tā skaitā par varonu Jāsam, kas no atgriežoties uz zelta taunādu no Melnās jūras, šeit ir braucis, mēs tam izbraucis no Eridānas jūrā un devies māju uz Eiropu, tā ka Eiropa bijis visu laiku pa kreisi roki. Tas nozīmē, ka pastāvies regulārs ceļš, arī grieķi stāst par to, kad no Zeva valstī, tas Kronas valstī, bet bijis gan ceļš ir tāls pāri Borēja kalniem, bet laik pa laikam sūtņi un citi gājuši no vienas uz otru. Kas vēl bijis pirms Herakla atnākšanas šeit? No, tātad no šīs zemes, ko valdīja Titāna, varbūt pa Titānie varētu saukt, ir devusies dieviete Lēta. Mēs pie šī Lētas vārdu labstāsimies. Viņš ir ļoti nozīmīgs vārds saistīts ar mūsu tautas vārdu. Šī dieviete Lēta ir laikam īsti ļoti gudra, interesanta sieviete, jo kā viņa nonāca Grieķijā, tad pats Zevs viņu iemīlēja un pēc noteikta laika viņā dzima dvīnīši. Dzima dvīnīši Artemīdu un Apolonas. Tas notika Dēlas salā. Nu, uz šiem grieķu teikam, protams, jāraugās un zinām piesardzību, jo tur ir daudz kas pierakstīts un piedevēts klāt, daudz kas sevs kopā. Nu, piemēram, rakstīts, ka Artemīda, jaunā dieviete Artemīda bijis tik spēcīga, ka tikko piedzimusi. Palīdzējis mātei dzemdēt brālīti Apolonu. Nu, pieņemsim, ka tā ir bija. Es vienkārši stāstu par to, ka visi jāraugas no Ruska ir kritiski arī uz šīm ziņām. Bet, ka ar ko šī ziņas ir interesants? Ar to, kad Apolons ir tas, kas atnies Grieķijā kultūru. Paši viņš ir kultūras jau nebija, tas bija mežonīga, tā bija mežonīga zeme. Apolons bija tas, kas rūpēs par ganiem, par ganāmpulkiem, ieviesa zemkopību, lopkopību. Viņš bija tas, kas ieviesa dziedniecību. Viņš skaitījās, nu, būtībā dziedniecības tēvs, bet būtībā viņa dēls bija Asklēpijas, kustība pārniecības dievu. Nu, un Asklēpijas būtībā tas ir medicīnas pamats. Pamatlicējs. Tālāk, viņš bija arī lika pamats mūzikai. Daudz, kam būtībā viņš ir pamatlicējs, šis Apolons. Bet kas te bija Lēta? Lēta bija divu titānu meita. Koja un Foibes meita. Titāna. Tad tas atkal no šeit tikai arī nāk. Ļoti līdzīgs Apolonam bija kāds cits kultūra varonis, kas arī nesa zināšana, tad bija Prometejs. Atkal titāna Japeta dēls. Tad atkal, no kuriem viņš varēja nākt tikai no šeit. Prometejs varēja nākt. Viņš ir pilnīgi netipisks grieķiem. Par Apolonu mēs zinām, ka viņš bija zeltmetis, kas varbūt, tad atkal ne jau līdzīgs grieķiem, kas ir maz resni un melni. Apolons, nu nebūtu neatgādīgi grieķi, vai neko. Paskaidrs viņu tāds, jau slēdz jaunieks. Nu, un ir viens, ka ļoti interesants, tātad šī Lēta. Lēta tātad, Lētas vārds. Ar ko tie saistīts, tātad? Sens vārds Letu galvi. Tas ir latgaļu senākais vārds, senās kronikās, no 13. Gadsimta raksta Letu galvi. Pēc taču pārīšās pa letgaļiem, latgaļiem, bet būtībā tas ir latviešu sākums. Vēl viena ziņa, kas ir pārliecinoši nopietni. Tam senākums viedokļu. Grieķijā ir četri templi, kas saistīt ar Apolonu. Visi četri templi atrodas uz viena garuma grāda, pareizāk sakot līnijā ziemeļdienvidi. Delfu templis, kas ir
Tātad Apolons skaitījās pirmais gaišreģis, pareģis, orākuls. Viņš dibina Delfu templi, rietumos no Atēnām. Tas ir tātad vistālāk ziemeļos, tas ir gan rīzvar precīzi rietumos no Atēnām. Tad, kad 100 km tālāk uz dienvidiem nāk Asklēpī templis, tātad Apolona dēla, medicīnas, īstātad mediķev, Asklēpī templis. Tad vēl kāds 100 km tālāk uz dienvidiem ir Apolona un Dēlas templis, Apolona Dēlas templis, ir piedzimšanas vietai. Tad vēl viens Apolona templis, un vēl mēs pie pašu vidus jūras. Ja mēs šo te līniju, tad pastāvē senos laikos tādu savdebīgā, ko mēs teiktu, slepenā, svētā ģeometrija. Ja mēs šo līniju ar šiem templiem turpinām tālāk uz ziemeļiem uz augšu, uz ziemeļiem, uz ziemeļiem, uz ziemeļiem, precīzi uz šī paša garuma grādu mēs nonākam pokaiņos. Precīzi. Tas liecina, tas ir, kā sakot, ļoti spēcīgs arguments, pat šo vietu saistīt. Un tad arī šo vietu saistības, citā te pokaiņa saistība šiem neparastiem priekšmetiem. Šie ļoti neparastie priekšmeti, sirdsveidi priekšmeti, šie neparastie kulta priekšmeti, kas tur ir atrasti, viņi paši par sevi, viņi nav raksturīgi nekādām citām Latvijas vietām, nekad ne citiem seniem atradumiem. Bet ja mēs skatāmies no tāda viedokļa, kā Kronos ar saviem priestaviem, titāniem, nāc uz šejien, tad viņi ņem līdz šos priekšmetus, un tad viss kļūst loģiski, jo šo priekšmetu līdzīgi priekšmetu dienvidu Eiropā tiek datēta 15-30 gadu tūkstošu vecumu. Un mēs tūlīt paskatīsimies vārēzīt otro pokaiņu filmu, kur šie priekšmeti būs redzami. Un vēl pirms, kā saku šo filmu skatīties, vēl vien tādu masu argumentiņš. Vienam no cilvēkiem, kas uzskatījās, sakot, nu, uzskat pa godīgu, cik izparādo cilvēku mēs tīrāko sirdsapziņas vislabākiem zināšanām, visaugstākiem, tā ir Rasme Rozīte. Rasme Rozīte, viņas skolotāja Indijā, gudri cilvēki, kas nu nezināja ne par asmu, ne par šīm vēsturiem neko, ir stāstījuši interesanti ziņas, ka viņu redzējumā, skatoties tālu senatnē, tai zemē, kur dzimusi rasma, ir dzīvojuši ļoti visaugstākie, visgudrākie priesteri savos laikos, un tā bijis visaugstākā kultūra. Arī šādi ziņas mums jāņem pēc. Tātad senatne, zeme, no kurienes mēs nākam. Un tad paskatīsimies vēlreiz pokaiņu filmu ar vienu mērķi šos neparastos priekšmetus, kādi ir pokaiņos redzami. Mārīt Valodi man vakar ieteica izlasīt un padomāt par tām rindiņām no tautas dziesmas. Ūdentiņas, akmentiņas, tie dzīvoja saules mūži. Bet es izlasīju parunu ar tukšu vēderu Dievu nislavēsi. Tā ir viena lieta. Un otra lieta ir tāda, ka es skolā mācījos un tagad arī to pašu bērniem māc, ka ir dzīves būtnes un ir priekšmeti, un akmens ir priekšmets. Bet Mārīt vakar runā ar profesoru un saka, akmens taču ir dzīves. Un tāpēc es gribu, lai par pokaļu meža fenomenu, lai par dzīvu akmeņu krāvumiem, par svētvietām runā cilvēki, kam akmeņi ir dzīvi. Bet kāpēc tu tā izdomāji, to varbūt tu pat var vai nevar pateikt, es nezinu. Nu, man ir bijis tā, kad es esmu satikusies savā dzīvē ar Ivaru Vīku. Un Ivars Vīks ir entuziasts vispirms. Un cilvēks, kurš nepārtraukt, faktiski paplašina savu redzes leņķi. Cilvēks, kurš arī citu saicina ieskatīties ar atvērtāku sirdu un ar atvērtāku prātu dabā. Lai celtu faktiski mūsu pašapziņu, gan cilvēku pašapziņu, gan arī tautas pašapziņu. Katrā ziņā Ivars Vīks kopā ar viņu aizbraucu uz pokaiņas mežu, un to, kā viņš stāsta par šo pokaiņas mežu, un ko viņš tur grib saskatīt, un ko viņš tur arī saskat, to jūs redzēsiet video filmā par šo pokaiņas fenomenu. Bet, ja runājam, ko es domāju par to, vai akmens ir dzīves, es noteikti gribu teikt, ka akmens ir dzīves. Tas, ka mēs viņu neprotam lasīt, tā ir mūsu vienkārši neizglītotība, jo man šķiet, ka
vispār, nu, nevis man šķiet, bet tā tas ir pat teikts, ka pirmā dzīvība uz zemes tie ir ieži, un tas ir akmens, un akmens sevī glabā nu, dažādu civilizāciju pēdas, akmens tā ir zīme, un Dievs dod mums spētu un ieinteresēties lasīt šo zīmi, un tāpēc ir šis materiāls, un es esmu ļoti pateicīgi tavai redakcijai un tev, ka tu paņēmi šo materiālu. Stāstu par Dullo Daugu un viņa sapni uzzināt to, kas ir aiz horizonta, aiz tās līnijas, kur zeme ar debesīm saplūst kopā. Savas dzīves laikā cilvēki atšķirīgi izsapņo sapni par horizontu un savām spējām virzīties uz to. Ir tādi, kas savu horizontu sasniedz ātri un vairs nejautā apnicīgo kāpēc, bet ir tādi, kas jautājumus uzdod vairāk nekā saņem atbildes. Viņu nerimtīgie kāpēc izrādās mūžīgais dzinējs, cilvēku vēlmei uzzināt. Viens no šādiem cilvēkiem ir Ivars Vīks, pēc profesijas inženieris, pēc cilvēciskā aicinājuma atklājējis. Akadēmiskai zinātnē nevisai ērts cilvēks, bet visam pāri ir viņa mīlestība uz savu zemi, saskatot tajā fenomenālas un pilnīgi neatklātas dabas īpatnības. Tādas, kas Latviju ierindot starp pasaules mīklām un neļautai sajusties ne mazai, ne pamestai. Šajā rudenī, vācot materiāls jaunai grāmatai par Latvijas novadiem, Zemgalē, Ivars Vīks atklāja, gan kādreiz literatūrā minēt, bet pilnīgi aizmirst akmens krāvumu Dobeles rajonā Okainas mežā. Kopā ar viņu darba atbalstītājiem katru sestdienu un svētdienu tika braukts, lai uzmanīgi attīrītu šo vietu. Pokaiņa meža akmens krāvumiem. Pokaiņa mežā apmēram 400 hektāru platībā izvietoti ap 2000 akmens krāvumu. Lielākā daļa viņa sekta ar sūnām, skujām, pati daba ir viņa slēpusi un šis krāvums ir speciāli attīrīts, lai viņa varētu uzfilmēt. Katrā krāvumā vidēji ir kādi pāris simt akmeņu, šis nav no lieliem krāvumiem, bet pamēģināsim viņu apmērīt un noteikt viņa izmērus. Jā. Noteikt izmērus, tā cik viņš rāda šite garumā. Tas ir laikam 2,90, jā? 2,90 m, tas ir garums un platumā tagad paņemsim pāri. Ne krāvumi tikai, tie paši krāvumi daļot. No šis ir nedaudz iegarens krāvums, ir arī liela daļa pilnīgi apaļu krāvumu. Viņi ir visai dažādi. 2,50, paldies! Katra, teiksim, krāvumā ir lielākoties apmēram vienāda lieluma akmeņa. Galvas lieluma akmeņa. Nav lielu akmeņu un nav arī olīšu šeit. Akmeņi ir tādi, ko tomēr nu varētu kaut kā panest. Senos laikos bija paraša, kā cieņu, kā ziedojumu, kapenes apkraut ar akmeņiem. Ļoti iespējams, kāds bija ugunskapi kopš seniem laikiem. Manuprāt, tas varbūt valdnieku vai, pareizāk sakot, valdnieču kapenes runa par ļoti, ļoti seniem laikiem. Par daudziem gadu tūkstošiem, kad šie krāvumi varētu būt krauti. Tie nav tikai gadu simti. Un šie krāvumi ir speciāli izvēlētās vietās. Ja šodien uz kapiem noliek ziedus, tad kādreiz liek akmeņus. Arī vēl tagad
kā ziedojumu par labu ceļojumu vai kā sakot ceļojumu drošībai, krauj akmentiņus, nelielus akmeņus kalnu pārējās. Eiropā to sauc par tūriem, Āzijā par obolu. Šī sena paraša. Domājams, ka šie akmeņi nestu no ļoti lieliem attālumiem. Jo šeit akmeņi ir dažādi un no ļoti dažādām pusēm. Mēs sastopam akmeņus, piemēram, no Olandes porfīru, kas būtu tātad no rietumu puses nācis, un sastopam arī dolomītus, kas varbūt atnesti no Igaunijas. Sastopam akmeņus, kas varētu nest kaut kur tālu no Eiropas un citām vietām, un manuprāt, uz teiksim, šāda valdnieces apglabāšana devās sūtņi no tālienes, pat varbūt 1000-2000 kilometru, lai izteiktu savu cieņu, lai piedotas ļoti svarīgā ceremonijā. Šie krāvumi savā starpā ir savienoti ar akmens ceļiem vai akmens takām. Un tagad sākās tā, nu šeit sākās akmeņu ceļš, kas iet tālāk. Tātad akmeņu ceļš noteikti ir sava veida sasaite, varbūt, teiksim, starp vienas ģimenes dinastijas vai teiksim, kāda laika cilvēkiem. Un tālāk, starp mazajiem krāvumiem, atkal aiziet kas cits, starp mazajiem krāvumiem, redzēsim, viņi savienot ar diviem akmeņiem, kas ir tā kā sasaite likta. Visi šie krāvumi savu starpā savienojās, līdzīgi kā savienojas cilvēka asinsvadi, vai cilvēka nervu sistēma, vai tā tad kādu citu, teiksim, struktūrālu, viena šūnas vai viena organisma elementiem, kas savā starpā ir savienoti. Tad tas ir tāds ļoti nozīmīgs moments šo te krāvumu vietās. Kāpēc akmeņi galvas lielumi? Es domāju, ka tas savā veidā, es jums tas ir kaut cik nešanjēti, bet otra nozīme ir tā, tas savā veidā simbols. Simbols sasaita to vietu, no kuri šie akmeņi nesti ir. Ties no tām ir neliela ieskrāpējuma, iegravējuma veidā, bet mēs parādīsim arī dažas zīmes, kas ir nepārprotami darinājumi, nepārprotami likti noteiktā vietā. Tad paiesim tagad uz ar šo pašu sistēmu, ar akmens ceļiem un taciņām saistītu vietu, tikai jau nedaudz kalnā. Tā mēs pašlaik sēdam vaļā vienu no akmeņu krāvumiem, kaut kā gadu simtu, varbūt tūkstošu gaitā, katru gadu ir krituši pa skuiņai, pa sūniņai, un mēģināsim apskatīties, ko šeit var ieraudzīt. Arī šo te akmens krāvumu savienoja ar citiem akmens krāvumiem, kur nopat bijām akmeņu taka. Un tagad šī akmeņu taka atrodam vienu krāvumu un skatāmies, kas viņā ir. Šeit ieliks iekšā ļoti zīmīgs akmens ar reliefu krusta veidu. Un šis te krusts raugās virzienos, tas ir ziemeļu dienvidu virziens, austrumu rietumu virziens, iezīmēts, precīzi akmens tādā veidā nolikts ar šo koordināto reliefu. Vīzes un valdes atradums liecina par to, ka akmens ir orientēts, pārdomāts, un kā viņš ir gatavots, atkal paliek viena no lielajām senatnes mīklām. Tā būtībā tas nav, es piepildīšu, nav magnetisks strāvojums, bet šīs enerģētiskās plūsmas iedarbojās uz magnētu tādā veidā, ka magnēti var pagriezt par kādu leņķi un var arī pilnīgi kādā reizē kompas parādīt uz citu pusi. Strādāju, tīrinām akmens krāvumus. Es sāku šajā rajonā, jo mežsargs man teica, tepat aiz mājas viņi ļoti daudz jau. Un tīrinām šos krāvumus, kas bija ļoti interesanti, bija es sākumā atzīmēju uz papīra punktiņiem un mērījot saviem soļiem kādi krāvumi, un man likās tanīs stūrī, ka viņš izveido lielo lācu. It
kā tad zvaigznāja, bet to es, protams, nevaru apgalvot. Un tas staigājām es piekšņi vienā vietā ieraudzīju vienu vienīgu akmeni. Un sāku ar kaplīti kasīt vaļā, un tur bija vēl viens, un vēl viens, un vēl viens, un vēl viens. Un es pamanīju, ka tā ir tās smaliņa acīm redzot. Un nākošu reizi, kad braucu šurp, ņēmu jau palīgus līdz, tad mēs kādas pa trim, pa četriem, tad strādājām vairāk stundas un tā attīrījām visu šito maliņu, pirmās terases maliņu, tur iet vēl tālāk. Mēs visi esam redzējuši dažādos attēlos seno maiju, inku, acteku temptus Dienvidamerikā. Lielās grandiozās terases, kas ir bijušas ievērojams kultu vietas. Bet tas ir tikai pusotra gadu tūkstoši atpakaļ, tikai. Šeit mēs esam vietā, kas ir mērama daudziem gadu tūkstošiem. Šeit terases izlikts no akmeņiem. Katra no šīm terasēm savā līmenī ir pilnīgi noteikta ar enerģētisko plūsmu, kas šeit plūst. Neviena no šīm terasēm nav nejauša. Viņas augstums izvietojums ir pilnīgi noteiktā vietā. Un domājams, ka šeit stāvēja augstie viesi, augstie priesteri pirms daudziem gadu tūkstošiem, ka paskatāmies, kāpēc šis teras novietas tieši šeit, tieši šādā veidā un tieši tā. Un ja paņemam kompasu un paskatāmies, kur tad raudzījās cilvēki no šiem terasēm. Tieši šī virzienā, ziemeļa austrumos, leca saulīte Jāņu dienas rītā. Un ja mēs varētu iztirīt mežus un pavērt tālus skatus, tad skats iet uz Dobeles zilo kalnu. Un nevis tikai vienkārši uz Dobeles zilo kalnu tajā virzienā. Dobeles zilais kalns atrodas no šejienes precīzi 15 km. Tas ir attālums 1,10 miljonā daļa no attāluma līdz Saulē. Šo te attālumu, 15 km, mēs atrodam daudzās Latvijas svētvietu sistēmās. Šī te daļa, kad attālumu līdz Saulē, acīm redzot, viņa pēc daudziem gadu tūkstošiem mūsu senčiem ir bijusi zināma. Ja mēs skatītos gar to malu, brīdī, kad saulīte riet Jāņu vakarā, tad skats iet uz Krīvu kalnu vai Krievu kalnu un vēl tālāk uz Elku kalnu, vienu no brīnumainākiem Latvijas kalniem, pie Svētā ezera. Ja mēs skatāmies, tā ir izņemts ar kokiem, šorīt koki traucē to skatu, bet es domāju, ka kādreiz šis skatu tiks attīrīt, veidot ainavu cirti. Un tad šeit ļoti skaisti veidojas skats Jāņdienas rītā, saulē lecos ar diviem pauguriem. Un arī tas veido šo sirds formu. Tā ir ļoti sena zīme, šī sirds formas augšējā daļa. Tā ir lidojošā putna zīme, tā ir dzīvības zīme. Mēs redzam viņu ļoti daudzās Latvijas svētvietā, šo divu pauguru sistēmu. Tas arī, kā sakot, ir daļa no mātes kulta, teiksim, svarīgas simbolikas. Tieši šī te pacelums, šie divi pauguriņi, viņi veido, ieliec ap viņiem veido māra zīmes daļu. Un šī simbolika vienmēr tik ļoti nopietni ievērot. Tātad lidojošās putnes dzīve, dzīvība, zīme, lecošā saule, tas ir šis te simbolika, tā daļa. Bet esmu redzējis uz vietām, kas ir savu pa krīvu kapiem, zīme ir otrādi apgriezta. Tātad mirušām putniņām ir jau spārniņa uz otru pusi, viņš tā guļ uz muguriņa zemē. Un šī zīme, kas tad ir šī zīme? Tas ir grieķi omega, pēdējās alfabēta burts, ar to arī viss ir cauri. Šos dažādos priekšmetus mēs atradām dažādās zonās. Liekas, ka viņi katrs strādā enerģētiski savā zonā. Un, bet nevar pat runāt par atrašanu, jo vairāk bija tāda sajūta, ka viņi ir it kā iedoti. Es, piemēram, par šo
pa šo galva lielajām ausīm, ja viņi tā var apzīmēt. Es pat tiešām būtu, es neatceros, kā es viņu pacēlu, priekš man viņa bija rokā un es ļoti izbrīnījuši, es sāku viņu pētīt. Šie visi ir kulti priekšmeti manā izpratnē, kas vēl ļoti spēcīgi enerģetiski strādā. Un es viņus atnesu tikai šeit uz māju, lai nomazgātu, lai tos viņu apmīļotu, un tad nolikt viņus atpakaļ savā vietā, labi noglabāts, lai viņi neviens neaiznes tur, kur nevajag. Manuprāt, tas ir paleolitiskās mākslas izcili priekšmeti. Paleolīts tas ir vecākais akmens laikmets, un Latvijā tikpat kā nav saglabājušies priekšmeti no šā laikmeta. Sirdsformas akmeņi, sirdsformas amuleti, sirdsformas kulta priekšmeti, tas ir bijuši lietot apmēram pirms 20 gadu tūkstošiem līdz 35 gadu tūkstošiem. Šeit pokaiņu mežā aptrast apmēram kāds ducis šāda tipa priekšmetu. Arī pats pokaiņu mežs, viņa centrālajā daļā ir šī te sirds veida forma. Mēs iesim iekšā sirds augšējā daļā. Tā nav nejaušība. Protams, var teikt par katru no šiem priekšmetiem tādā veidā. Nu, tas varēja būt nejauši gadīties kā solītis. Nu, tā nav nejaušība. Šis ir apstrādāts priekšmets. Viņam veikt rupja apstrāde ir. Esmu savos neskaitamajos ceļojumos pa Latviju un ļoti daudzajās ekspedīcijās pa bijušo padomu savienību. Dažādu upju gultnēs, kalnos, jūras malā. Mēs ar draugiem esam skatījuši miljoniem akmeņu, miljoniem savus daudzies ceļojumos, neviens šādu veidu objektam atradies. Protams, par katru atsevišķu varētu teikt nejaušība, gadījums, atradums. Jā, ja tāds būtu viens priekšmets, mēs varētu teikt, pa visu Balti ir atradies viens šāds akmeņs, viens. Varētu teikt normāli, teiksim labi, 10 miljoniem priekšmetu, akmens priekšmetu, oļu, ir viens sirdsveida priekšmets, viens. Bet, ja mēs atrodam šeit daudzus tādus priekšmetus, tad tā vairs nav nejaušība, tā ir jau sakarība. Tālāk šīta galva, šī galva ar ausīm. Viņa ir apstrādāta, te nepārprotam apstrāde, apakšā ir, no atvainotāja katram redzam, turpat nav jābūt profesoram, ieraudzīt, ka tā ir apstrādāta. Tu redz, jebkurš, kā sakot, normāli domājošs cilvēks. Tā redzam, ka viņa te tāda ir. Akmens ir unikāls, nu es nezinu, vai es tādu kaut ko varu iedomāties. Protams, pats par sevi viņš varētu būt dabas veidot, pats par sevi. Bet apstrāde nepārprotama. Tātad šis priekšmets, kas varētu... Tātad šis priekšmets, kas varētu nosacīt, būt kāds galvas veidojums, bet droši vien viņa var saskatīt arī kaut ko citu. Arī viņš ir noteikti apstrādāts, un viņa tā apakšējā daļa ir apstrādāta tā, lai varētu viņu kaut ko novietot. Nu, tas atkal ir acīm redzams un nepārprotams. Teorētiski, protams, varētu arī Milosas Venēra vai kāds, teiksim, Michelangelo galva varētu rasties nejauša darbības rezultātā. Bet tad būtu viens gadījums no miljardiem miljardu. Nu, un vēl viens priekšmets, kas pats pats ir ārkārtīgi interesants. Senskulta priekšmets, kuru, nu, zinātniskā valoda dēvē pa lingamu. Tas būtu tātad vīri auglības kultā svarīgs objekts. Viņš ir domājams no melnā granāta kristaliem. Šie kristali vizmo, mirguļo. Domāju, ka to redzēt, skatīsies, kā viņa viz. Kā viņa viz. Tad tā būtu, teiksim, meditācija. Nu, iespēja meditācijas forma vai pārdomu forma, teiksim, noskaņojot sevi uz to, kas vajadzīgs, varat būt, teiksim, nosēžot. Viņš apmēram tā jātur sev priekšā ir. Bet atkal viņš ir pilnīgi viennozīmīgi, šeit redzam, ir apstrāde. Seniem cilvēkiem visvērtīgi bija tie priekšmeti, ko veidojas pats Dievs, ko daba veidojusi, un iespēja robļas viņu vai nu nemaz neapstrādāja, jeb apstrādāja ļoti maz. Šie izcili priekšmeti tāda atradumi ir, un es domāju, viņi būs vēl, un katram godīgam cilvēkam ir vai viņas neaiztikt vai paziņot, un es domāju, laika jāveido muzejs. Ļoti tas muzejs var būt vai šeit Mešterga māja vai pie Dobeles muzeja, kurā mēs šos priekšmetus krātu, jo jebkurš pasaules muzejs, vai Francijā, vai Anglijā, vai Eģiptē, citur,
būtu neticami laimīgs saņemt savā mantojumā šos paleolitiskās mākslas priekšmetus. Vienreizēja tīrība ir. Momentā tirpst visas kājas, ja? Tad ļoti spēcīga plūsma no augšas uz leju tīrošā. Akmenim ļoti spēcīga tāla aura. Varētu būt no 2 līdz 3 metra attālumā pat iedarbojās spēcīgi. Spēcīgāk ir šī puse, otra puse ne, tātad priekšā tā sejas puse, kur šeit ir daži švīks un arī tā kā ieplaisājumi. Aizmuguri ir arī spēcīgi, bet ne tik spēcīgi. Es viņu uztveru kā visas dobeles simbolu. Dobeles vārds būtu tulkojams no senajām valodām kā top L, augstākā virsotne. Jāsaprot, ka augstākā garīgā virsotne saminēja pa semigallijā vārda tulkojumu, kad būtu tātad gallijas centrs, gallijas sēklas devēja. Un pati dobele, dobeles puse nozīmē iespējams šīs te vietas, tad izcilu centru. Ja mēs esam nonākuši pie pokaņa, tad būs šī centrs, bet pati dobele ar savu vietu starojumi ļoti atšķirās no visa tā, ko mēs zinām Latvijā, ko mēs zinām Baltijā un ko vispār zinām Ziemeļa Eiropā. Atceksim pirmo galvu, ko atradām netālu no šīs vietas. Viņš šeit patreiz tikai nolikti, lai mums parādītu. Šī galva ir ļoti it kā primitīva apstrādāta, bet viņa ļoti skaidri redzams divas maziņas fiziskās acis un ļoti liela trešā ir gudrības acis. Un viņa ir arī skaidri redzams mākslīgi ievilktas līnijas, kas it kā izveido zonas un atzīmēts arī augstākais centrs, augstākā čakra uz galvas. Viņa enerģētiski ir ļoti, ļoti spēcīga. Jā, nu, es varu pateikt savas subjektīvās izjūtas. Es nedomāju, ka tas būtu visaptverošs eksperts domas, tā šo jautājumu es negribētu nostādīt. Taču akmens ir tik savdabīgs, ka tas ierosina mani stēli. Un es redzu vismaz trīs izteiksmes. Viena izteiksme to, ko mums Rasmus stāstīja, tā būtu cilvēksei. Tad otrā izteiksme es redzu tādu zvēra profilu, varbūt arī mērkaķa profilu. Un trešajā izteiksmē es ieraugu kaut ko līdzīgu zirga galvas kausam. Zobi, tā purna daļa un tam līdzīgi. Nu, vai tas tā ir bijis kādreiz domāts, grūti pateikt, taču pieņēmums, manuprāt, var izdarīt. Un runājot par to, kas šodien redzēts, šie akmeņu krāvumi un formas ir pietiekami interesants, lai par viņam mēs varētu ieinteresēties un paskatīt no visiem viedokļiem. Šodien tika izteikts vairākas tādas idejas, ka tas varētu būt saistīts, kā tu teici, ar apbedījumiem. Bija pieņēmumi, ka tas varētu būt saistīts ar kosmiskām enerģijām. Es domāju, ka galīgās atbildes dos laiks, jo te vajadzīgi vispusīgi ieskatīties, papētīt gan no egzaktās puses, gan arī no mītiskās puses. Ja? Mums jāmēģina atsaukt pašiem, kā tas būtu varējis notikt daudz tūkstošu gadu atpakaļ, kad šie akmeņi tik tiešām varētu būt bijuši iesaistīti kādā rituālā. Es arī šodien ieraudzīju vienu akmeni vienā no krāvumiem, kura forma man piesaistīja tīri estētiski, kā mākslinieku. Pēkšņi skatos, viena puse nošķelta, gludi noslīpēta. Un kad akmeni nolika uz šīs nošķeltās puses,
tieši šīs estētiskās kvalitātes akmenī vispiltāk bija saskatāmas. Nu, viens interesants piemērs, kas vedina izdarīt varbūt tāds vai citādas secinājums. Līdzīgi bija arī ar tiem akmeņiem, kurus mēs skatījāmies nu, šodien dienas sākumā. Domāju, ka runa nevis par primitīvismu seno cilvēku darbībā, bet runa ir par augsti pārdomātu darba sistēmu. Ja vienkāršā veidā, dodot vienkāršu saturu, mēs varam ierosināt cilvēku fantāziju, iztēle domāt, tad tas mūs attīst uz pašu dzīvē visnepieciešamāko un svarīgāko darbību. Tas ir paredzēšanu, pareģošanu, nākotnes izzināšanu. Jo kā senatnē tā šodien, ne tikai cilvēkam, ne tikai dzīvniekam, katrai dzīvai radībai, vissvarīgākais bija zināt, kas man būs jādara nedaudz vēlāk, rīt, parīt, pēc gada. Un šajā ziņā uzskatu, ka šī seno laikmetu māka, māksla vai prasme ir kaut kas tik vērtīgs, ka mēs esam šīdienās pazaudējuši. Šie senie, senās gallīs vai senie ķeltu raksti ir radušies tieši šī paugurainē, šīs paugurainas savijumi kopā. Geologiem ir ļoti interesantas domas, pat varbūt pretrunīgas par to, kā šī paugurēna radusies. Uzskat, kad šajā vietā ledājs varētu būt apstājies un mainīt savu virzienu. Ir izteikts pat tādas domas, ka var būt, kā sakot, šī ir vieta, kas vispār nav pēdējām apradām pakļauta bijusi. Ir izteikts domas par to, ka šai vietai bijis ar ārkārtīgi augsta enerģija un ka te ir pastājuši kādi procesi, kas vispār ir vēl apdomājami. Mums senatnē jāpiet ļoti uzmanīgi, mēs nedrīkstam katrs rakties tur, kur pagadās, nedrīkstam darīt to, kā pagadās. Un ko es ļoti gribētu brīdināt, lūdzu nekādā gadījumā neņemiet neko no šajienes līdzi. Atlavis pokaņam atkal šodien, tāpat kā vienmēr, ir skaidrāka debes nekā virs citām vietām. Pat zeme, pat debes atzīmē pokaņu vietu uz zemes. Un pasaulē ļoti maz tādu vietu, kur debes atzīmētu svētas vietas atrašanos tā, kā to viss var redzēt. Ja viss redzētais jūs uzrunāja, tad piezvaniet mums. Zvaniet to līdz šovakar un vēl arī rīt visu dienu. Mārītei Balodei 1 7 5 5 6 2 7 3, Ilze Reite 7 5 4 7 4 5. Mēs gribam dzirdēt, cik vajadzīgs jums šķiet viss redzētais. Un varbūt ir ko teikt ķīmiķiem, geologiem, arheologiem, tiem cilvēkiem, kur viedokli mēs noteikti ātrāk pieņemam. Piektdien dzīvības pielikumā mēs turpināsim šo sarunu, un tad savu viedokli pateiks arheologs profesors Jānis Graudonis un filozofu zinātņu doktora Zinaīda Andersone. Uz tikšanos piektdien!
Bet tie, kas braukuši uz pokaņiem pagājušajā gadā, jau kur reizi? Kāds stāvoklis šodien ir pokaņos? Par to, ka šeis ir senas kapenes, cilvēki glabā ziņas jau sen. Sen jau sen, no paudzes paudzē. Šeit ir neauglīga vieta, rupja grants, kurā dzelzs oksīda piemaisījumi, te nekad nevarēja būt bijuši ne lauki, ne tīrumi, ne dārzi. Šī vieta ir bijusi tikai svētām vajadzībām. Šī vieta ir īpatnēja, jo pokaiņos nelielā zonā ir daudzi akmeņu un akmeņu krāvumi, un tālāk apmēram ap šo pokaiņu, nelielo pokaiņu zonu, kādā 70-80 km radiusā vispār akmeņu nav. Mēs speciāli draugiem izbraukājām plašu apkārtni, apjautot zemnieks vai kādreiz viņi neatcerās, ka vectēvi, tēvi, vecvectēvi un vispār kādreiz kaut kur akmeņu lasīt apkārtnēs. Un vecas māmlītes un veci tētiņi atbildi apmēram vienām, šeit nekad akmeņi nav auguši. Un kā tad tā? Vienā tādā nelielā punktā šo akmeņu daudz, un lielā viela apkārtne viņu vispār nemaz nav. Kā tas ir varējis gadīties? Nevar nekādi neviens ļūdonis vienlaiks pienākt un atnest no rietumiem Ölens porfīru un no ziemeļa austrumiem atnest Igaunijas skaļķekpeni. Nu nevar. Un atnest tikai dažādi cilvēki. Nu nevar nekāda saimnieciskā spēka veikt šādu objektu apstrādi. Tie ir izcili objekti, kas šeit ir. Un tomēr pokaņu postīšana turpinās. Tātad par to jau sen zināms. Tas nav nekas jauns. Par to rakstīja Kārlis Ieviņš šā lieliskajā romānā pie teiksmā ezera, kas tad iznāca atkārtot izdevumā. Pirmo reizi redzēju pokaiņu krāmas, pēc kādiem gadiem četriem. Mēs viņus ar draugiem pētījām. Tad pagājušā gada pavasarī kļuva zināms, kad pokaiņi tiek apvārti. Lai stādītu mežu. Ļoti steidzi uzrakstīja rakstu Dobeles avīzē Zemgale ar lūgumu pārtraukt, un patiešām uz ilgu laiku šī postīšana tika pārtraukta, un līdz septembra beigām. Bet, diemžēl, kā sako, tiekam būtu kaut kas jādara, viss tika ziņots. Arheologiem, vēsturniekiem, dabas un piemnieku aizsardzības biedrībai, Dobeles pašvaldībai, visiem ar šo laikrakstu, visiem. Un tad septembra beigās atsākās šī postīšana pa jau. Tad jau mēs braucām ar žurnalistiem, ar telekorespondentiem, ņēmām šīs te filmas, lai kā nebūtu saglāt. Vasarā šeit bija diezgan plaša grupa no dažādiem Eiropas cilvēkiem, kas mācījušies Indijā, augstas gudrības, augstas zināšanas. Nu, es nezinu, katra šī cilvēka kvalifikācija. Viņi bija 35 cilvēki. Šie 35 cilvēki, kas daudz ko pasaulē ceļojuši, daudz redzējuši, tiešām daudz redzējuši, daudz ko zina, viņi ļoti augsts izteicās pa pokaiņu. Nu, šodien situācija tāda ir, kad vēl bija arumi, vēl pokaiņu postīšana turpinās, neraugoties mūsu aktivitātēm. No Dobeles tika rakstīt vēstuli zinātņu akadēmijai, tas tur tika nodots profesoram Graudoņkungam. Un es domāju, ka te pastāv gluži vienkārši, visparastākā, te vairs nav runa par turedzību, te nav runa par nekompetenci, te pastāv viselementārākā nelietība. Ja kaut kāds utēns inženieris vīks ir kaut ko atredzis, bet nevis es profesors, tad tu nekā nav. Es tikai tā saprotams un nekā citādi. Un šī vieta, ne tāpēc, ka esam, kad ar saviem draugiem mēs būtu piedalījušajā darbā, ne tāpēc, uzskatu, kāds viens no izcilākiem atklājumiem Latvijas vēsturēm, vispār Eiropas un ir pasaules vēsturē. Par to mēs varam strīdēties, bet visā pasaulē vada viens princips.
ja kaut kur ir kaut kāda atraduma. Pat daudz nevietīgākā šis, tikai kāds skeleti atrast, kaut kādi kauli atrast no kaut kāda nožēlojuma 6. vai 8. gadsimta. Arī tad pārsvar šī postīšana. Bet tur pa gadu tūkstošiem pasaules vēsturi. Un nekas te nelīdz. Un tāpēc ir liels lūgums jums te aplēst pa zāli apkārt. Kas, kā sakot, uzskat par to, ka mums nav jābūt mežoņiem, nav jāpūst ārā. Lūdzu parakstiet, mēģināšu rīt, parīt, nodot saimā šo atklāto vēstuli, ka arī sākt visu veidu rīcību, lai šo pokaņu sasaprot. Vides aizsardzības klubs ir pieņēmis ļoti būtisku lēmumu par to, par šo pokaņu aizsardzību. Kā sakot, iet uz maksimāliem līdzekļiem. Tas varētu būt, kā sakot, arī piketi, ka zinot, akadēmijas, tas varētu būt piekalšanās pie kokiem, kuras nīcinārā. Tas varētu būt traktors demontāža, tas to traktoru pa Lielgabalu pārkausies un mazāk izdarīs Ļauniču mežu uzaršanu. Jo šobrīd vandāliskai meža postīšanai, kas izpost arheoloģisko slāni, viss šīs izcilās vērtības aiziet bojā. Viņa ir, tas ir viens no vistrakākajiem, visneiedzīgākajiem darbiem, cits pēc viens no apzinātām nelietībām pret Latvijas tautu, Latvijas kultu un Latvijas vēsturi. Tā kā lūdzu, kā sakot, tagad, kā sakot, es ir pēc beigām, lūdzu, kā sakot, es to lūgtu jūsu parakstiem, kas šo lietu atbalstu. Es atvainojos, jūs varat, kas vēl nav parakstīties, es tā sarakstīt. Jā. Šī galvīja, jā, Tā, turpināsim tagad, tātad tāda ir pašlaik situācijas skumja. Pokaiņa, tā ir tikai tāds viens nosaukums, blaksotu tuntuļu paugurēnu, tā arī atpārt nežēlīgi. Varētu, teiksim, Norvēģijā šāda akmenis krāma, karaļu kapenis tiek aizsargāt, viņiem pirks nedrīkst palikt labi. Bet mums no apmēram 2000 šādiem krāmiem izciliem, kas varētu būt, kās ir dižākie pasaulē tādi tipa, Apmēram varētu teikt, ka pusotra tūkstoša ir sekmīgi iznīcināts vienā pašā pagājušā gadā. Drausmīgas apzīmēt pagājušo gadu Latvijas kultūrā par izcila vandālismu gadu. Izcila vandālismu gadu, ko ir sekmējuši mūsu vēsturnieku un arheologu, mūsu tā sauktie zinātnieki. Tas ir noziedzība pret Latviju. Labi, turpinām šo te referā, tas ir manam emocijām. Bet lietas, pa kurām grūti runāt bez sirds sāpēm. Ne jau tāpēc, man tu kaut kāds saka. Vienkārši tāpēc, ka notiek kārtiem dalībīs. Tātad, mēs skatāmies uz šo vietu, uz vietas Latviju, kā vietu, no kuriems nākuši daudz, kas izcila cilvēki un pasaules kultūras nesaļ. Es jau minēju lietu, Artemīdu, Apolonu, Prometeju. Tas iet uz Grieķiju. Dienvidamerikā Peru indiāņi atcerās Quetzalcoatlu, kas pie viņam ieradies pāri okeānam. Liela auguma cilvēks ar bārdu, gaišiem matiem un zilām acīm, kas nesaņem lielās zināšanas. Zināšanas, kā kopt zemi, kā kopt lokus, kā celt mājas, kā darināt apģērbu, Kā būvēt kuģus, kā novērot laiku, ka visu to zinātnību, tas, kas to atnes. Sakiet, vai es vēl pasaulē ziniet vēl kādu vietu, kur dzīvotu cilvēki liela auguma ar bārdu, gaišiem matiem, zilām acīm. Latvijas dainis, to sauc par bajāriem, Latvijas dainis ar slaviekā skaistumu paraugu, bet nekur citur pasaulē tādu cilvēku nedzīvo, ka tikai šī zonā šeit Baltijā. Citur tādu nav. Ja paskatāmies daudu pasaules tautu mītos senajos, ir iedzienas kultūra varonis. Tas nav varonis tādā nozīmē, ka šis slepkava, kā sakot, kas ir tur kāds tur kāds nost un cik arī nieks ir nīcinājis. Nē, tas ir varonis visam citā nozīmē, tas ir cilvēks, kas nesas gaismu un zināšanu. Un interesanti paskatīties, ka daudziem šiem kultūra varoņiem ir daudzas kopējas iezīmes. Tā piemēram, obiešam ir susne hum, ir kaut ko līdzīgs prometējām. Mēs tādas pazīmes varam atrast daudzas vietas, kas ir tad būtu garš nogurdzinošas stāsts, mums sekundies tādiem vārdiem. Bet šī sakarība pastāv tā. Ir tā domas, ka šis te
no kultūras sprādziens vai kultūras nešana, tā notikusi no šejienes. Un es semi Galilejā šī Galilejas sēkla, tas ir bijis tas, kas šo pat nesi. Visādā ziņā, lai cik kritiski mēs vērtējam, bet man grūti atrast arguments, kas tam runāt pretī. Jo šīs tehnoloģijas kaut kur zināmā mērā ir vienādas. Nav viena veida tehnoloģija. Apģērbos, apstrādē, zemkopībā, lopkopībā. Nav šo, teiksim, tādu, nu, ko mēs varētu teikt alternatīvo tehnoloģiju, lai gan būtu viņas varēja. Viņu nav, viņas pārāk līdzīgas. Liecina, ka nākuši nav kaut kur no vienas vietas ir. Tātad šī vieta varētu būt mūsu zeme. Quetzalcoatls, Prometejs, Apollons, Mirsusnehum un visi pārējie, tad it kā būtu šis tās sprādienas bijis. Un vēl tikai 11. Gadsimtā 1706. Gadā Brēmens Ādam hronikā ir rakstīts par to, ka cilvēki devās no visas Eiropas, pat no Spānijas un Grieķijas, uz, nu viņš runā par Kurzemi konkrēto, par Kurzemi, pēc padoma un pēc veselības. Nevis no Latvijas uz Grieķiju, bet gan no Grieķijas uz Latviju. Mēs esam mežēlīgi mānīti, nu mums ir daudz kas slēpts, bet mums kādreiz jāver atsoļā pa mūsu senatne un pa mūsu vietu pasaulē. Tas mums laiks pienākas. Šī zeme ir neparasta. Neparasta zeme, viņai daudz kas neparasts. Bet mēs pie tā neparasti tā esam pieredoši, ka mums liekas, ka nu viņa tādi, nu kas tur sevišķi? Zāle kā zāle, ābols kā ābols, mellene kā mellene, zemē kā zemē. Mums tā liekas. Bet tā nebūtu neliekas cilvēkam, kas atbrūk par mums tālām pasaules malām. Nebūtu viņam tā neliekas. Un pie manas kolēģītes, kad dzīvo Mazirbē, jādraukus kundze no Amerikas, Sirma kundze, kas Maziņi būdami jau, kas at karlaika aizbraukus projām. Viņa pirmās dienas ganīgs sēž pie tās mājas, nu zināt, Mazirbas pusē tur jau nekas sevišķi nav, tur kā sakot tādi zāli, nožēlēm zāles pušīt ar smilti augi, viņa skatās uz to zāli, paiet tad, nu atkal skatās. Nu beigās man tā kolēģi ir prasis, bet nu, ko jūs tā skatāties? Kas par te taču nav? Viņa te ir tik neticami skaisti, es nevar iedomāt, ka tāds skaistums var būt. Nu, bet kas tī skaisti? Jūsu zāle kaut kā, nu kādu zāli brīnās Rudīta. Kas te pazauk, ka nožēlēm kušis, jums tā kamerika gludi pļauti mauriņi un tādu un paskatīšu, kas te nožēlēm kušķīšu stublāju? Nē, viņi saka, nekur nav zāle tāda zaļa, tādā zaļumā tik skaista, nekur pasaulē tās mūsu ņauk tāda zila, tāda nožēlojumie, viņi bija, nu jā, viņi samēslotu tād, bet viņi nav skaisti. Jūsu zāle ir skaisti. Nu labi, tu esi teikt kaut kāds, nu labi, nu kas vienkārši, teiks, emocijas, tur kaut tāds, tur tāds, tur tāds, varētu teikt tā. Daudzi cilvēki, kas iebraukuši šeit, no visādā malā, no Francijas, no Anglijas, no Austrālijas, no Amerikas. Un nezinu, no kādām citām vietām, viņi atzīmē sekošu, viņi brīnās par mūsu ogām, augļiem, dārziem. Un neparasti garšīgi un smaršīgi. Un tad sāku domāt, ka es arī biju savu kur ārzemēs, un tu paņem zemeni, un tu ēd viņu tā, tikpat var teist, vati vai gumī vai kartupeli. Jā, sarkana viņa ir. Sulīgs, kaut kādas suli arī, bet nu vienkārši ir tāds, nu, produkts, kas vairāk nekas. Un tad sāk domāt apjautā daudz cilvēku, kas ir pabijuši arī ārzemēs, lai viņi prastiem iebraucējiem. Jā, viņi saka, nekur nav. Vienalga, es ņemētu melleni vai zemeni, vai ābulu vai bumbieru, vai kartupeli vai seleriju vai burkānu. Nekur nav tādu kā šeit, kā Latvijā. Viņi īpaši. Šobrīd to neapjēdz Latvijas lauksaimnieki, neapjēdz tie, kam teiks, būtu kaut kāds spērks vai kas. Un ja mēs runājam par to, jāsaka, vai Latvija var iziet pasaulē augstsēncim, tad kas mums tikai netiek teicis? Jums jāsamazina augstsēnieku skaits 10 reizes. Tas ir notiek liels, ka tos Eiropas kopienā.
Jums jābūt tam, jums jābūt šitam. Bet nekur nav tāda produkta kā šeit, viņu tāda vienkārši nav. Esmu daudz ceļojis. Nekur nav tik smaržīgas ievas, nekur nav tik smaržīga meža, nekur tā pavasaros ievas, vasarā. Vīrši rudenī vaivariņi, nekur viņi tā nesmažo tik, tik apžilibinoši, tik apbaroši, tik reibinoši, tik jauki kā šeit. Atkal to es nesaku tāpēc, ka es nekur nebūtu bijis, negluži otrādi. Tie mani draugi, kas šeit reiz šeit cilvēki, kuriem es daudz ko kopā ceļojas, zin kā cik daudz gadus es pa padomu seni braukais, kaut kur ārzemēs, tad druskais bijis maķentiņ. Un daudz, daudz pa Latviju. Un vai bija vajadzīgi šeit tālie ceļi, mēs būtu, lai es varētu sākt salīdzināt. Varētu sākt salīdzināt. Pirmo lietu, kad to sāk domāt, kad manam draugam Vilim Kalējam, jā, tam pašam skandaloziem kungam, kas aptuvē pasaulkājām, pirms gadiem, vāk, kur kā tas nu bija, 10, 12, atbrauc cilvēks, kam bija sapazinies Kaukāzā, kāds avārs. Un mums labiem tā likās, nu Kaukās, kalni, augsti. Nu kas mums te Latvijā, viss te līdzinās nekā nav. Ne, tā es vēl gluži nedomāju, bet nu, nu tā varētu padomāt. Nu, ko, tad, ko tam avāram te rādīs? Ja tas cilvēks, viņš bija divas nedēļas Latvijā. Mēs arī viņi daudz kopā braukāju. Viņš teica, cik jums te ir skaisti, kas tas ir par skaisti, kādi jums te ir ezeri, un tad es saku, kādi ir ezeri, nu, jā, bet patiešām, kaut kur, teiksim, kaut kā Karpatos ir siņavīrs, nu, kas tur atvērt mūsu juglis, ezeri, ir tūkstošies skaistāks par to siņavīru, kaut ko citu ir kaut kāds kaut kalnu pēle, kaut kāds tāds, kā šitās te, nu, nekā prātīgi tur nav. Pat tie mūs aiziet dūkseniem krastiem, kad ir skaistāk ir. Bet mēs tikai neprotam to novērtēt, jo mums iedzīt sekšana mazvērtības kompleks. Mēs esam saliekt verga kūkumā, un mums ir palikušas verga dvēseles daudziem. Un ar šim verga dvēselēm cilvēka dzīvo. Vismagāk, ka dzīvo tie cilvēki, kas nosaka mūsu kultūru, mūsu ideoloģiju, mūsu domāšanas veidu, ka tiem ir tās verga dvēseles iekšā. Un šī verga pieešana tiek fabricēt, viņi tiek speciāli laist, speciāli tiek producēt, speciāli. Nu, paņi atcerieties, ja skaties televīzijas raidījums uz Ziemassvētku, uz jaunu gadu. Vai tur bija kaut kas latvisks? Nedaudz bija pa straumēni, visu cieņā tur darbojās skandinieki, bet nu, nu tā pavāja. Un tas gan ir viss. Gan viss bija viss, kas bija. Un tad mēs, kā sakot, pirms jaunā gada skatījums ievērojam Eiropas kultūras sasniegumus. Eiropas kopienas augstākais līmenis tas bija. Proti, pa Latvijas nacionālajai televīzijai mēs skatījāmies kā Vīnes koncertzālēm, spāņu dziedonis, angļu valodā dziedā Nēģeris Pričelus. Tad augstāk vairs nevar būt nekā cilvēki. Un to skatījās Somijā un Portugālē un Grieķijā atklāstā mutenu, kas var būt augstāk. Spāņu dziedonis, Vīnes koncertzālē, angļu valodā Nēģeris Pričelus. Nu, vai kaut kas būtu augstāk ir būtu? Bet vai kaut kas latvisks? Tā ir nekas. Man pārņem? Nu, tikti maz. Nožēlojam maz. Jā, bija. Apēram 0,15 bija tas atvainojums. Jā, mēs to runāsim. Tad bija skats, kas man, nu, dienu neticamā sašutumiedzina. Divas tautumiedzis, viens tautudēls, aizmukašās nodzira balsīs, ķērca, kā sakot, šito te. Jā, rikšana bērķi despalēdi. Došu, nedošu, viss! Atvainojiet, ziniet ko, es teikšu, ka Ielenes stacijas laukumā, zemākās klasēm, uzvedas pieklaikā. Par šādu cūcību, ko laiku pat teliet, bet cūcība tad irgāšās Latvijas kultūra vispār, kā sakot. Pa pašam svētākajām lietām, pa mūsu tautstērpiem, pa mūsu tautmeitām, tautudēliem, par mūsu kultūru, par mūsu pieeja, par dainām, kā sakot. Nu, tā kaut kāda, nu, ja jūs to skat par latviski, ne, tas ir kaut kas jau. Apsēršies pārdies. Kaut kāds, es nezinu, nu, kaut ko tik zemā līmenī, tas vispār kaut kas draudzīgs. Tas skaitās. Nu, jā, protams, bija vēl Nēģeri, kā sakot, atvinot, Nēģeri uzstāšanās ar viduvēs krievu dziedātājs goriešanos Nēģeram līdzmā. Kur mēs esam nonis? Šī verga dvēsele,
Vismaz padomu laikos to bija tā, kad vismaz tomēr kādreiz pat kultūras ministrs, kultūras darbinieki, radio televīzijas darbinieki, viņi cīnījās pret to, ko mums uzskata internacionālo. Bet tagad, kas mēs esam krituši zemākā jebkad, vēl nekad tik zem Latvijas kultūra nav bijusi. Sākot ar kultūras ministru un beidot, kas ir darbinieki, kas to visu rāda. Tur esam nonākuši, es domāju, ka tas, kas tik sāks pārbūst laikā, sekmīgi tiek realizēts. Un ja mēs klusēsim, būs to sliktāk. Latvija ir zeme neparasta. Ar ko tad, kas izskaidrā to, ka, teiksim, mums tad šīta zeme, šīta spējām, šī dievzemīta māra zeme, kad mums tie augļi, dārzeņi, ogas, viss smaržīgākie, viss garšīgākie, viss neparastākie, ko tas izskaidrā jums? Tam ir savs izskaidrājums. Tas notiek tikai sevišķi spēcīgās bioenerģetiskās zonās. Neko citur. Un kāpēc tad braucu šajien dziedināties un pēc padoma? Kāpēc? Kāpēc mēs esam uz vienu meridiānu ar šiem Apollona tempļiem? Un otrs meridiāns, kas iet cauri Krētas salu svētā, pēc to Zeusa zimes, kas iet cauri Valmieru zilo kalnu, arī nav nejauši viss. Kāpēc? Mēs esam ļoti augstā bioenerģetiskā vietā. Un cilvēki, kas daudz ceļojuši pa pasauli, un kaut ko saiet no šīm lietām, saka, ka nav otras zemes pasaulē ar tik augstu bioenerģetisko potenciālu, kāds ir Latvija. To teikuši daudz man draugi, kas pabijuši ārpusē. To teica lieliskā amerikāņu rakstniece Charlotte Andersone, kas šeit vairāk kārt ir braukusi. Viņi vēl uz Latvijām, uz Filipīnām, daudz pasauli apsvies bagāt sievieti būdami. Viņi saka, ne jau tāpēc, lai man blēmot ar kādam citam, bet tas ir viņas atziņas, un par to viņi raksta grāmatu. Rasma Rozīte, kas ir mācījusies Indijā pie gudrākajiem cilvēkiem, pasaulē patiešām gudrākajiem. Un daudz viņi uzdevumē ceļojas, viņi saka, tam Latvijas bioenerģētika pat visaugstākā. Tad jau labu daļu zemāk nāk Korsika, un visi slavenās indiešu, tur tibetiešu, tur Šambalas un Muhamedāņa Mekkas un tā tālāk, kas ir daudz, daudz, daudz zemāk. Lai nokļūt uz kādu Mekku, teiksim, tad Muhamedāņi ceļo tūkstošiem kilometru bīstam ceļojumu. Bet mums pietiek kaut kādu 15-20 kilometru, mēs esam kādā tādā vietā, kas cilvēkiem dod tādas pašas spējas, ka Meku vai Šambalu. Kāpēc tas tā ir? Kāpēc ir pasaulē tāds punkts, kā šī Latvija? Kur ir šis ir? Šāds dīvains punkts ar dīvainām īpatnībām. Nekur pasaulē uz šī platuma grāda nav tik maiga klimata kā šeit. Jā, nu šī ziema ir tāda vēsāk, bet tāda jau ziema jābūt, laikam ziema arī jābūt. Un tomēr kopš nav tik maiga klimata, nekur pasaules grāda tāda nav. Īpatnieks šī zeme. Divreiz gadā viņi pārslēdz savu siltuma režīmus. Pavasarī pēkšņi zemes sāk sūkt iekšā siltuma sūkšana. Uzņem. Mums liekas, ka augsts un augsts, lai saule silda. Rudenī atkal nāk tas siltums sārums un brīnamies. Savādi gan saulīt kā silda mazāk, bet iestais atvasara un turās ilgi. Un tajā brīdī, kad vismazāk saules, ka zemē vajadz atzist un vajadz būt jau spalgam salam kaut kur oktobrī, novembrī un spalgam salam vajadz būt pēc šīs atvasars, vai nāk pirsu. Saule tikpat kā nesilda, tad tiek uzsakmes su bieza mākoņu sega, pavisam bieza. Un šī zemē tiek sildīt ar to. Neesmu nekur lasījis, nevien zinātnes skaidram šīm tad trim parādībām, nekur. Varbūt kāds jums zina. Tā sakot, cienījam zinātnieku, teikšu, viņš ar parādībā jām, nu, ka viņi nevar izskaidrot nekā. Nav viņa izskaidrot. Ne jau golfstrauma, ja golfstrauma mums ietekmē, bet tas ir sīkums, ka viņa ietekmē. Pret to visu, kas šeit notiekās. Tam nav pamata. Izskaidrojam jāmeklē stipri dziļāk. Un proti Latvijas atrašanās vieta. Latvijas atrašanās vietas paņem pasaules karti ar globus, paskatieties. Tātad, Eirāzijas kontinents, būtībā viņš esam ar Āfrikas kontinentu kopā, viņiem ir tālākais ziemeļu punkts. Tālākais ziemeļu punkts, tas ir ziemeļos no mums,
kur saiet kopā Kolas puses un Skandināvijas puses Nordkaps. Un ej no šī Nordkapa, uz ziemeļiem, uz leju, caur Somiju, caur Igauniju, caur Latviju, caur Lietuvu. Tālāk mēs ejam nonākam caur Latviju, tālāk dienos Grieķiju, Krētas, salētājsniet caur šita zona. Un tad mēs nonākam Āfrika, pašos Āfrikas dienvidos, kur saiet kopā jau Āfrikas kontinenta dienvidu daļa. Tad daļa saiet kopā. Un tā ir tā daļa būtībā, tas ir pasaules meridiāns, kas ir Latvijā cauri. Šis pasaules meridiāns izskatās daudzām īpatnām īpašībām. Ar paaugstināt kultūras līmeni. Ar to, ka šī zona nav paisuma, nav bēguma, saliem par citām vietām, kur, teiksim, viņš līdz pat 18 metru augstumā, teikt, praktiski nav šajā zonā. Nav ne tikai Baltijas jūrā, nav arī tā vieta, kur pretī Nordkapam viņš maz izteikts, un arī Āfrikas dienvīta krastā. Taisnu tajā daļā, skatās, tad galas tam šīs paisuma bēgums izteikts. Tā ir viena, tā ir spēcīga enerģetiskā zona, kas ir cauri Valmieras zilajām kalnām. Tāpēc es teicu, ka Valmieras zilā kalna vieta nav nejauša, un tas atbilst šim Meru kalnu principiem, ko piemin senindiešu teksti. Nu jā, tas būtu meridiāns, bet ir vēl dažas cits līnijas. Dažas cits līnijas, kas nosaka arī, teiksim, tātad mūsu platumgrādu atrašanās vietu. Un ir veidi krusti, kas krustojās, un šiem krustiem, mēs zinām, jēga. Ja ņem zemeslodi, kas, nu, vairāk vai mazāk apaņa, viņa tā geoida forduras, kas saspiest ir, zinātnieki aprēķinājuši ir, kā tas būtu, ja tāda lodi, kas rotē, un ir no materiāla, kur tā, teiksim, stiprība nav pārāk liela, tad materiāls, teiksim, plastisks, materiāls, teiksim, nav pārāk saturīgs, materiāls ir trauslis, kā būtu, teiksim, vienkārši pārējams to, kā būtu, teiksim, šāda tipa objektam mainās rotācijas ātrums. Mainās rotācijas ātrums tik ļoti, ka varētu rasties tik kaut kāds spriegumi, kas vēl sāk šķilt. Tad izrādās, ka ir četras zonas šāda lodas tipa objektā, tas ir matemātiski aprēķina, kur, kā sakot, spriegumi šķeltu šo lodi, sašķeltu viņu piecās daļās. Un šie šķelumi notiktu apmēram uz pat trešdaļai, kā sakot, no lodes ejot uz augšu uz leju. Dabā mēs varam ļoti labi redzēt, paskatoties globusā, vai pasaules kartu, mēs ļoti labi redzam to šķēlu. Tad viena šķēluma daļa iet savu vidus jūru cauri, tad būtu līnija Gibraltārs Krētas salta, tā pati Krētas salta, kas jau minēja, kur, teiksim, tāpēc Zeva dzimšanas vieta. Otra līnija iet, otra tad zona iet cauri, caur Baltijas jūru, otra šķēluma daļa, tad vilstam mēs šajā augšajā zonē. Ja mēs skatāmies uz otru pusi, uz leju, kas ir, uz ņemiet puslodiem, tad šī pirmā zona, kas atbilst vidus jūrai, ļoti precīzi atbilst Āfrikas kontinenta dienvidu daļai, taisa, ka šķēlums ir garam, un savukārt tā čaukšā zona, kas ziemeļu puslodi atbilst Baltijas jūra, atbilst Amerikas kontinenta, pašam viņam galam, tas ir ugunzemē pie Hornerāga. Tātad šīs vietas ir noteikts matemātiski, šis paužas daudzām spēcīgām svētvietu līniju. Tad mēs esam dzīvu ļoti spēcīgu bioenerģisku līniju krustpunktā. Un tātad ir mazāk izteikt vieti Grieķi, lejskrusts, un otra sevišķi spēcīgi izteikt vieti Latvija. Tas nav tāpēc, kā sakot, mēs kaut kā speciāli atrodamies, bet tie ir objektīvi parametri. Objektīvi parametri, kas visiem redz. Un tad no tā iziet daudz, kas cits arī pārējais. Iziet, ka cilvēkiem, kas šādā zonā paaugstinātu bioenerģisko zonu atrodas, ka viņi tur dod sev paaugstinātas spējas. Ne jau vēl tur šeit atnāca Kronos, ne jau vēl viņi savu priecienu titāniem šeit dzīvoja, ne jau vēl no šejienas spītas kultūras centrs, civilizācijas centrs, kas šeit nāca. Tas viss ļoti labi sakrīt kopā. Un sakrīt kopā
arī to cilvēku spējas, kas šeit Latvijā dzīvo, kas Latvijā darbojas. Mums šeit ir bieži izcili dziednieki. Daudz no viņiem aizgājuši, kā sakot, jau nebūtībā. Mēs pārgadiem aizgājām gan izcili dziedniec. Nu, ja tie daktari ļoti nemīlka šo vārdu piemini, bet tomēr bija tāda Marta Rācena, zilākā Marta. Ļoti klus cilvēks, kas nemīlēja lielīties, kas nemīlēja neko teikt. Un tomēr, kā sakot, uz viņas rēķina ir ap 70 tūkstoši tādu cilvēku, kurus nevarēja izārstēt mūsdienu medicīnu, mūsdienu slimnīcas, poliklīnikas, daktari, profesori. Zilākā Marta to paveikt. Tas nav, neuzskat to par neunievājumu mūsu medicīnai, bet tā mūsu mediķiem, jo tie cilvēki strādā pašaizdēdīgi, saņemdam niecīgi atalgojumu, bet tā realitāte ar mūsu to medicīnas līmeni tāds ir. Nav pasauli otra tāda cilvēka, kas ir zilākā un Marta, bet viņa aizgāja klusu, viņa tika vajāta, trenkāta un visam klusu, un viņas šī izcelā cilvēka ar pasauli vispār otra tāda nav zinās. Arī Šarlotte Andersone par to minēja, tiec, ka tādu cilvēku nav zināms pasaulē vispār. Bija brīnišķīgā dziedniece, pagājušajā gadā stāstīja lekcijā par dziedniecību, stāstīja par Tomuļu māti, stāstīja, teiksim, par Lāčkāju Katrīnu, stāstīja par citiem dziedniekiem, negribētu atkārtoties tiem, kas jau man klausīšanas. Bet mums izcila. Mums bija šī izcila gaišreģi, izcila cilvēki. Bet vēl šeit cilvēki pratuši daudz ko tādu, ko mēs pat nezinām un neapzināmies. Masalacamā rāda mājiņa, tā mājiņa vēl ir dzīva, kas ir pirms kara degusi. Blakus māja iespēc ugunsgrēks un tā māja, un tas nu, kā sakot, un viss ir baltās liesmās un koka mājiņa, to šit arī degs. Natnākusi māmulīte un noskaitīs ugunsvārds, uzsviedusi maijas kukulīti uz jumta. Un tur, ko tā maijas, tur, ko viss uz vietu, kas vēl deg. Un, kā sakot, līdz tajā vietā precīgi nodiec un tālāk un dzēdz. Zinu gadījumu kara laikā, kad Dobeles pusi Auru pagastā, bet pēc bijuši Auru pagastā, tad Skribūnu pagasts iznāk. Tur mājās sākās apšaude un māja kalna galā. Un tur pārst, no viss, kas bija kaut kādās redzamās, jau bija tik nolīdzināts vispār ar zem, ka tur vairs pat pamats bija grūti atrast vispār. Un māmulīt apgāja apkārt, noskaitīja vārdus, lūkšana, maijas kukla apgāja apkārt, nolika to maijas kuklīt mājiņa uz galda, bet tomēr zaldā zināt, ka nepaliekat, aizgāja kaut ko lejā mežā. Apkārtnē visas mājas, kad bija kaut ko ielījās, kur tika notīrīts un nekas nepalika pāri. Tai mājiņa neviens šāviens nebija ķēris. Es strādāju kopā ar tās sievietes meitu, ar tās māmulītes meitu, kas tu izdarīji. Un viņa kā bērns liecina tam notikumu, kas bija bijis. Zinu mājas vārdu. Tā. Tas mājas, nu, tagad viņas ir stipri nolaistas, viņas vēl tagad ir. Tālāk. Ir zagļu vārdi. Kad mēs ar draugiem Valdi Celkus, kas filmā redzēja pašās beigās Egonu Garklāvu taisījām izstādi pirms 5 gadiem Rīdos muzejā no 5,5 gadiem zīme, telpa, laiks. Toreiz bija dziesmu sēk daudzi, arī ārzemvietas bedraukuši no Latvijas un divi jauki zēni no Amerikas. Nu viņi tā kā cilvēki, nu neiestāja telpa iekšā izstādi taču esam Somā, nu Somas atpār jākus. Nu, tā kā to dara Amerikā, tā kā dar... iznāca arī, ka teikt tā kā Latvijā, tomēr. Somers nebija. Bet viens no mēs daudz, kas bija tu, man noskatīt zagļa vārdus. Un pēc divām dienām čalīši atnes Somas atpakaļ neskatis. Saka, viņiem bija deguši tās Somas, degušas rokas un kājas, viņi nebija varējuši naktī gulēt, kas sakot, viņi paši atnes atpakaļ. Arī tas ir izgāt. Ir stāsts par vecinīti, kur Valks pusē, kur kā, teiksim, kā cilvēki, kas nu nevisai tā lāga slavu, pat cik man nepatik vienam otram, būtībā, kad viņi bija zintnieks un dziednieks, kas viņi vairāk nebija. Un 49. Gada arī pie viņas piebrauc mašīna, lai vecinīti projām.
Nu, kaut kāds uz izciņš piebrauc un liek vecinieci kāpt iekšā, viņš saka, es jau bērniņu varu iekāpt, bet diez vai tā, mēs kaut kur aizbrauksim. Nu, kaut kā piekšā atrakt, mēs tā kāpt nebrauksim nekur. Nu, tad 2 stundas tā mašīna varēšu pielaist. Beigās čekīs izlamājušās, nekriet vārdu likuši tā vecinie kāpt ārā, un tad mašīna aizbraukusi. Gribiet ticēt, gribiet neticēt. Mēs spējam daudz vairāk nekā mēs, ko varam izdarīt. Esam aiznesuši, ka iekārtot mājas un daudz cilvēku slimo un īkst. Tās mājās, kas ir plānotas, kā sakot, šeit Rīgā, ir tīpaši pļauniekos purciemā, kas uz ādriem celtas un īkst ārā, bet mūsu tēvi zinē, kā māja iekārtot kā celt, ne jau katrai vietā ar māju celt, ir labas vietas un sliktas vietas. Mēs daudz, ko esam aiznesuši. Netālnocēsim Kazu gravā. No tā ir laikam čūskām visbagātākā vieta Latvijā. Cik tu viņas ir daudz. Bet man stāstīja vecās saimnieces, kas tu dzīvi pie tās gravas. Kad viņi būs mētnīca, tas čūsti bija jau daudz, daudz vairāk. Viņi tur gan ir uz govs, mētnīca basām kājām. Nu, nebija tik tolīgs, kad paslaukt, kad atļaukties bērnām ir kājām. Pārāk dārgs prieks bija. Bet viņi jau. Bet vecmāmiņa katru rītu noskatīs čūsku vārdus, lopiņiem un viņai. Un tās odas dejoši apkārt tur riņķi, bet nekad nav sakos neviens lops, ne viņai pašai kas gadījās. Darīt tā ir, kā sakot, un nu, redzēm vecā māmulīte vēl ir dzīves, to ir bijis gadiem 15, ka viņi to stāstīja, bet viņi to stāstīja. Un es nedomāju, ka viņai bija kāda vajadzība nabūt. Mūsu spējas ir daudz, daudz lielākas, nekā mēs to varam iedomāties. Un daudzas reizes nācies izbraukumos vai skolās vai citā darīšanās mācīt cilvēkus un var apmācīt un var daudz ko apgūt un daudz, kas ir iespējams. Ka mēs paši neapzināmies, cik liels ir mūsu spējas, to mēs neapzināmies. Jo mums tomēr ir 700 gadus, mūsu muguri liekta verga kūkumā, un pamazām latviešu dvēseli nomeita verga dvēseli. Un šis process, tā mūsu liekšana verga kūkumā, vēl turpinās, apzināti noteikti, lai varētu mūsu zemi nopirkt par lētu naudu, lai varētu mūsu fabrikas, mūsu ostas, dzelzceļus, mūsu, kā sakot, visu, kas mums ir, par sviestmēzi nopirkt, tas tiek apzināti darīts. Šī te mūsu, kā sakot, verga dvēseles iedzīšana pa visam televīzijām, par rādio, par avīzēm, tas ir apzināta rīcība, tas viss ir piedarīt pie kopējās programmas, pie kopējās Latvijas izpārdošanas programmas. Tas nav netīšana, tas nav atsevišķi, teiksim, tur televīzijas vadītāji, kā teikt, nesaprašana, neizdarība, kaut kāda, teiksim, kultūras ministra muļķība vai, teiksim, tur kaut kāds žurnalistu, teiksim, uzskatās ar šitās. Nē, tā ir kopijā programma, mīļā cilvēki, tas jāapzinās. Un, ja padomu laikos mēs to apzinājamies, tad mums liekas, oj, nu mēs esam Eiropā. Nu, ir gan labi. Nē, šī Eiropa ir daudz mežonīgāk nekā es domāju. Un tad mums jādomā par savu spēju izkopšanu, par savas apziņas savākšanu. Ko es gribētu pateikt, bez laikas jaunā balss, kas iznāk, kā sakot, kur ir laikam rakstīts par šīm tēmām, nulis sāk iznākt jauns laikas dziednieks, kur arī būs daudz kas iekšā, jo katrs cilvēks var būt dziednieks sev, savai ģimenei, saviem tuvākiem. Tas ir mazā formātiņa, lapiņas šis dziednieks ir. Un no viņš no pat nulē vajag iznākt pirmajiem numuriem. Un 16 lapas novecas, nu tā tādā formāta ir šitāda. No ērtā formātā priekš lasīšanas, priekš glabāšanas, uzglabāšanas. Un skatoties pirmos numurs, kas ir salikts, es domāju, ka raksti ir interesanti. Nu, pērtiet paši un ieskat draugiem tos iegādāties, jo es domāju, šīs senās zināšanas mums ir vajadzīgas. Mēs viņus varam apgūt un tas ir normāli, tas ir tas, kas sakot, ir. Tā ir tā Dieva dāvana tiem cilvēkiem, kas dzīvo Dievzemītēm, kas dzīvo Māras zemē.
Mums tikai sevi jāapzinās, mēs varam būt daudz spēcīgāki, kā mēs esam. Paldies par uzmanību, kā ģeltēm. Jaunā balsī nebūs uzreiz iekšā? Jaunā balsī arī būs raksts turpināsies, bet viņi ir ļoti paralēlāks laikus dzīves. Ā, nu skaidrs, savādāk te bija laukavīs iekšā, kad pārtrauc. Nu, tā sora. Es tikai kalu. Es tikai kalu.